Sveiciens visiem nākotnes formulas skatītājiem un klausītājiem. Viena no tādām ilgtspējīgas ikdienas top tēmām ir moda, proti tas, ko mēs valkam mugurā, kājās un kādus aksesuārus lietojam. Pat tiešām nebaidīšos teikt, ka tas attiecas uz mums visiem, jo kā jau uz ielas redzams, visi mēs esam drēbēs, kaut ko valkam, kaut ko mainam, dažādas sezonas, dažādi stili, dažādas modas tendences. Par to šīsdienas raidījumā nākotnes formula. Studijā esmu aicinājusi Daci Akuli, ilgtspējīgas modas eksperti. Sveika, Dace! Sveika! Paldies, ka esat laiku paviesoties manā raidījumā. Un jā, moda milzīgs plašs temats. Un jā, viena no tādām top karstajām zonām ilgtspējības kontekstā. Bet pirms mēs runājam par ilgtspēju, vai tu varētu ieskicēt varbūt to modas industrijas struktūru? Kas nosaka to, ko mēs valkam mugurā? Un vēl jo vairāk, kas nosaka to, ko mēs gribēsim vilkt mugurā? Uz ko tad mums tās acis ķersies? Vai man šodien būs rozā, zili vai zaļi brunči ar volāniem, bez volāniem un cik vēl gari? Es domāju, ka šodien tā modas struktūra vai teiksim, noteikumi vai varas, kas nosaka to, ko mēs velkam mugurā, ir daudz sadrumstalotākas nekā bija pirms dažiem gadiem vai vismaz pirms 10-20 gadiem, kad bija tāda ļoti klasiska struktūra, bija tā sauktā augstā mode ar noteiktām sezonām, ar noteiktām modas skatēm, kurās arvien vairāk parādījās tā sauktie kopētāji, tendenču viltotāji, vienalga kā kurā vietā uz to skatās, jo, piemēram, Ķīnā neuzskata, ka intelektuālais īpašums ir kaut kas tāds, ko būtu grēks zakt, tur vienkārši nav tādas teiksim, īpašuma vērtības un koncepcijas kā šeit. Ja? Tā kā tur tie, kas gāja uz tā modas skatēm, tad ļoti ātri pārveidoja tās tendences savos, teiksim, ražošanas līmeņos, ko var atļauties izdarīt nevis ar rokām, kas ir augstajā modē ļoti, ļoti joprojām izplatīts, ka daudz procesi notiek ar rokām, daudz procesi notiek individuāli, tiek pielāgotas apģērbs tiešām līdz smalkām detaļām individiem, ir ļoti ierobežots skaits augstās modas, vienā kleitā mēs nedabūsim miljonus cilvēku, pasaulē noteikti būs daudz mazāks skaits. Un tad tas viss aiziet līdz kaut kādam zemākajam, teiksim, ātrās modas slānim, ka tas jau tiek ražots rūpnīcās, ļoti tādās ražošanas apjomos, kur noteikti nav mazāk pa 500 tūkstotus un tamlīdzīgi vienībām, nerunājot par to, ka dažas lietas tiešām miljonos tiek pasūtītas. Un, protams, tad tā agrāk bija tā, ka tiešām tās tendences, principā augstā mode, pēc tam interpretējās līdz tai ātrējai modei un pa vidu varbūt ir kaut kāds vēl vidējais segments, jo daudzas tās augstās modes zīmolu ģimenes, kas agrāk bija tiešām ģimenes uzņēmumi, ar laiku saprata arī tāpēc, ka tas pieslēdzās naudas, tas faktors vajadzēja pelnīt, nevis tikai skaistas lietas sāka veidot tās augstos vidējos zīmolus, ne tik augstās modes, bet tādus, nu teiksim, vairāk pieejamus ar demokrātiskākām cenām un arī līdz ar to vairāk atkal tā ražošanas apjoma līmenī, kas ir tuvāk ātrai modē, bet nu, tomēr nebūtu tik daudz tie eksemplāri un arī nu, bišķīt, teiksim, tā varbūt cieņpilnāk strādāt nekā tajā ātras modas industrijā, bet mūsdienās, tad, kad mēs runājam jau vairākus gadus par ilgtspējīgas modas vajadzību un ilgtspējas vajadzības palielināšanu tieši modas industrijā, ir arī tai skaitā mūsu reģionā ļoti izplatīts, ka cilvēki iepērkās lietotu drēbju veikalos, ka cilvēki arvien vairāk turās pie savām lietām, ka mūsu reģionā īpaši joprojām turpinās tendence, ka mēs paši radām lietas, mēs paši spējam uzšūt, uzadīt un tam līdzīgi. Un arī, protams, kā mēs redzam, nu kaut vai Rīgas ielās ir noteikti rajoni, kur audumu veikali ir vairāk kā 11, tāpēc, ka tas parāda gan to, ka mēs paši šujam, paši mums ir vajadzības pēc šiem materiāliem, bet arī ir šuvēju industrija, ir joprojām un teiksim, diezgan populāri, ja? Ne tikai teiksim, miljonāru līmenī, ka mums ir īpaši mums šūtas drēbes. Es domāju, lielākā daļa no klausītājiem, skatītājiem varbūt zina, un pašiem skapī ir lietas, kas ir šūtas uz īpašiem gadījumiem, vai tā ir kāzu kleita, vai tas ir izlaiduma tērps. Nu, tas tiek šūts pie šuvējas.
kas ir principā, teiksim, augstās modas ešelons, ja? Un es domāju, tagad līdz ar to tās lietas, kā nosaka tendences, ir ļoti sajauktas. Vairs nav ātrās modas, tas diktāts, kas pēc tam aiziet uz ātro, uz teiksim, no augstās uz ātro modi, pa vidu ir kaut kas, kas ir jau pirms daudziem gadiem ražots un lietotā veikalā atnācis un nāk mums pretī. Tāda tendence, un tad vēl cilvēki rada tās pašas savas lietas, un kur cilvēki, radošie cilvēki iedvesmojās, tas var būt no jebkurienes. Protams, ir kaut kādas lietas, kuras joprojām uz kaut kā tirgus mēģina uzspiest vai mēģina parādīt, ka šajā sezonā varbūt ir šādas krāsas vai šāda griezuma un tā, bet es teiktu, ka nu, vismaz manā skatījumā arvien mazāk ir šis diktāts, arvien vairāk cilvēki paši izvēlās, paši nosaka, kas ir viņu skapī, un jā, varbūt kaut ko nedaudz no tā tirgus paņem, bet tirgus tieši šobrīd ļoti liela izaicinājuma priekšā ir tieši tāpēc, ka cilvēki savu autentisko dēli grib izteikt arī apģērbos savādāk nekā pirms tam. Arī tāpēc, ka ir tik liela ilgtspējas jautājuma šajā modas industrijas segmentā. Tas ir forši dzirdēt, ka mēs esam kaut kādā tādā ziņā varbūt tikuši tos dažus soļus uz priekšu un esam kaut kādā tādā, nu, ar lielāku brīvību par paši izvēlēties to, ko mēs gribam un īstenībā arī nesaņem kaut kādu sabiedrības nosodījumu vai kaut kādas ekspektācijas par to, ka, nu, kā tad mums būtu jāizskatās vai kā būtu pareizi izskatīties. Brīvība ir laba lieta, bet brīvība pieprasa arī ļoti lielu atbildību tā paša lēmuma pieņēmējuma cilvēka pusē, kurš tad velk tās drēbes un tad domā, kā tad viņš izskatīsies darbā, brīvajā laikā vai kādā svētku dienā. Kas tad no tā visa pieejama arsenāla ir tās, kas ir atzīts par ilgtspējīgu pieeju? Ilgtspējas nosaukums visās jomās ir ļoti interpretējams jautājums, jebkurā sektorā, ko mēs skatāmies, tas, ko mēs saprotam ar ilgtspēju, arī modas industrijā ir dažādi vērtējams un ir šajā sektorā arī diskusijas par to, ka varbūt vajadzētu kaut kādus kritērijus vai elementus noteikt, kas tad ir tas, kas ir ilgtspējīgs. Vienam ilgtspēju modē nozīmē, ka izmanto tikai otrreiz izmantotus materiālus audumos, citam tas var būt, ka mēs veidojam piegrieznes tā, ka nerodas atgriezumi. Kāds cits var teikt, ka viņi ražo, teiksim, pēc ētiskiem standartiem, piemēram, nu, nenodarbinot cilvēkus sliktos darba apstākļos, maksājot cilvēku cienīgu atlīdzību un piemēram, nu, Eiropā vai kaut kur rietumos, teiksim, ražojot tās lietas un vēl vesela virkne ar dažādām citām lietām, kas var ļaut šo te, teiksim, ilgtspējas zīmolu pielikt kādam ražojumam klāt. Un tas arī ir viens no tādiem izaicinājumiem un arī nu, daļā, teiksim, industrijas pamats kritizēt, ja? Ko tad jūs gribat. Ja? Jūs te visi te mētājaties ar to savu ilgtspējas vārdu. Vienam tas ir tas, otram tas ir tas. Tad pa vidu vēl ir arī, teiksim, kaut kādi tādi zaļā mārketinga gadījumi, ka mēs esam ilgtspējīgi, mums tur ir kaut vai, es nezinu, 0,1% no šīs ilgtspējas sadaļas produktos ātrās modas industrijas apjomīgajā kalnā, vai tad tāpēc mēs uzreiz būsim ilgtspējīgi, ka mums ir tik neliels tas apjoms tiešām no ilgtspējīgās sadaļas drēbēm, ja? Un tad vēl tādas lietas, kā nu, nāciet pie mums, nododiet savas lietotās drēbes, mēs te pārstrādāsim un tā, un tā mēs arī esam ilgtspējīgi. Tā kā tur ir ļoti daudz šobrīd tas teiksim, virzienu spektrs, kas nu, tā kā ļauj skatīties uz dažām lietām kā ilgtspējīgākām, nerunājot par tādiem nelieliem zīmoliem, kas tiešām paņem no jau lietotām drēbēm un uztais jaunas drēbes. Ja, Latvija arī vairāk tādi ir, kas ražo šādā momentā, kas nevis veido tekstilu atkritumu kalnus, bet no šiem kalniem rada tai pašā pievienotās vērtības līmenī produktu, tātad no kleitas atkal vai no krekla pārtop kleita. Ja. Tā kā nav tas jautājums tā pareizi ar vienu atbildi atbildāms. Un daļa no problēmas noteikti ir tajā, ka šajā jomā ir diezgan maz patiesībā likumu un noteikumu. Ja mēs paskatāmies uz pārtikas industriju, kur mums ir ļoti sīki aprakstīts uz produkta, kas ir rakstīts,
Mums nav šādas informācijas, ja mēs paskatāmies birciņās apģērbos. Tagad tā noteikti ir lielākā apjomā nekā pirms tam. Atceramies noteikti laikus, kad nebija, piemēram, rakstīts, kur ir ražots apģērbs. Ja? Tagad ir rakstīts, lai vismaz mēs varam pieņemt lēmumu, vai, ja, piemēram, mēs esam dzirdējuši par to, ka Āzijas valstīs, kur ļoti daudz ātro, bet ne tikai ātrās modas zīmola drēbi tiek ražotas, ja? Ir pavisam citi vides standarti, pavisam citi sociālā nodrošināšana cilvēkiem, kas strādā, bieži vien darba, rokas tiek izmantotas bērnu izskatā un tam līdzīgi. Ja mēs negribam to atbalstīt, tad varbūt šī informācija, ka, teiksim, birciņā rakstīts, ka tas ir ražots tur, mūs atturēs no šī apģērba pirkšanas. Ja? Bet tajā pašā laikā ir ļoti daudz lietas, kas šajā te birciņā nav pateiktas un mums, ja mēs gribam būt atbildīgi, ir grūti pieņemt šo lēmumu. Tāpēc arī Eiropas Savienības līmenī tiek domāts par to, kā šo industriju vairāk sakārtot un nākamajā gadā tiek gaidīts no Eiropas komisijas ilgspējīgas tekstilu industrijas stratēģija, kur tai skaitā arī šī sadaļa, kas saucas, kā palīdzēt patērētājiem izvēlēties informētāk nekā šobrīd. Ja? Un tad mēs varbūt arī redzēsim vairāk informāciju, kas mums palīdzēs saprast, nu, kas tad ir lācītim vēderā, ir tas ilgspējīgs vai nav. Un, protams, ka daļa no lietām tā atbilde, vai tas ir ilgspējīgs vai nav, tas būs mums individuāli. Jo mēs drīkstam arī nu, tiešām likt uzsvaru uz vienām lietām, kas mums ir svarīgāks nekā otram. Vienam varbūt nebūs svarīgi, ka tas ir Āzijā ražots, bet būs svarīgi, ka tas ir otraizēji pārstrādāts materiāls un tamlīdzīgi. Kāds labums no ilgtspējas ražotājiem un patērētājiem? Patērētājiem pavisam noteikti ir tā sajūta, ka tu nedari sliktu citiem cilvēkiem un videi un planētas resursiem, kurus mēs izmantojam. Šobrīd problēma modas industrijā tiešām ir milzīga, ka mēs patērējam daudz vairāk nekā vajadzētu. Arī ļoti ātri tās drēbes izmetam ārā un līdz ar to tas cikls, ka mēs izmantojam dabas resursus un arī intelektu resursus, to visu radot, tas ļoti ātri aiziet atkritumu kalnos. Tas ir tiešām visai vaiprātīgi iedomāties un redzēt tās dokumentālās filmas par tiem kalniem, kas tie tiek radīti, varbūt mazāk tādās valstīs kā Latvija, Igaunija un Lietuva. Mēs nesen veicām tādu pētījumu, ka, protams, salīdzinoši ar Skandināvijas valstī, mēs esam labākā situācijā, mēs vēl neesam aizgājuši tādā, teiksim, izmešanas kultūrā, mēs vairāk turamies pie lietām, nu, ņemot vērā Latvijas, teiksim, pieredzi vēsturisko, ka mums nebija to mantu un padomu laiki arī nebija to mantu un tad tagad ir un tad, nu, ir grūtāk laist vaļā, īpaši vecākai paaudzē grūtāk laist tās mantas vaļā. Tā kā tādā ziņā, protams, pie mums varbūt tā situācija ir labāka, bet tomēr globāli tiešām ļoti liela problēma ar šo te patēriņu un izmešanu. Un industrijai arī problēma, jo tieši 17. Gadā nāca ārā tāds starptautisks globāls pētījums, kurā tika iesaistīts arī vairākas lielās, tā sauktās ātrās modas industrijas spēlētājs, tā kā H&M, piemēram, kas deva savus datus. Un tajos datos parādās, ka 73% globāli tekstila industrijā saražoto lietu aiziet miskastē ļoti ātri. Tas nozīmē, ka pati industrija, ļoti ātri to, ko viņi iegulda, izmet ārā. Tur ir gan tās lietas, kas netiek pārdotas, gan tās lietas, ko mēs pēc ļoti ātras lietošanas laika izmetam ārā. Un tad tas nozīmē, ka mēs laik liekam iekšā kā ražotāji tajā ražošanas ciklā to enerģiju, izmantojam visas tās lietas, kas ir vajadzīgas, lai izaudzētu to šķiedru vai dabūtu to šķiedru, tā sintētiskā šķiedra, viss tā apstrāde, viss tā šūšana, viss tas ražošais process, viss tas transports, kas tiek izmantots, kamēr nonāk tas viss līdz patērētājiem. Un tad ļoti ātri, dažreiz pat pēc pāris valkāšanas reizēm, jo dažs no tiem produktiem tiešām nu, pēc mazgāšanas var redzēt, ka tur jau vairs nevar tā izmantot. Nav vienkārši tā kvalitāte, tas viss aiziet uz atkritumu tvertni. Tā kā viņi paši saprot, ka ja šitā turpinās, viņi principā zāģē nost zarus, ko paši sēž. Un tas arī ir viens no būtiskiem aspektiem, kāpēc šajā industrijā šobrīd notiek lielas kustības tajā ilgtspējas virzienā. Ja būtu tikai problēma, ka mēs kā patērētāji kliedzam, ka mēs negribam šādu lietu turpināt atbalstīt un arvien vairāk savus eiro liktu uz ilgtspējīgākiem zīmoliem, uz ilgtspējīgākām, teiksim, patēriņa praksēm, tad tas būtu labi, bet nebūtu pietiekami. Tagad vienkārši redzot tos datus, kad
Viņi paši tiešām apgrūtina savu ilgtspēju, spēju arī nu, ar normālu seju skatīties patērētējiem acīs, bet arī tiešām tīri ekonomiski nevarēs izdzīvot, ja turpināsies tās tendences, kādas tās šobrīd ir. Un tāpēc arī pati industrija investē, tiešām iegulda dažādās inovatīvās lietās, kas varētu mēģināt palīdzēt mainīt arī lielajos zīmolos tās lietas, kā šobrīd tas strādā. Lai norientētos īstenībā tādā modes industrijā un tajā apģērba tirgu, nu, tam ir nepieciešams kaut kādas zināšanas. Nu, kas ir tavs kaut kāds checklists, tās to-do lists, ejot uz veikalu, ko tu skaties, kā tu iepērcies? Vai tu vari padalīties ar kādiem iepirkšanās paradumiem, kas varbūt var atvieglot mūsu dzīvi, ejot veikalā un saprast? Jā, tu minēji birciņa no sērijas Indija, jā, tas var likt mums domāt par to, kad ir izmantots kādas neētiskas prakses darba devēju, darba ņēmēju attiecībās. Jā. Kas vēl ir tās nianses? Es domāju, ka sākumā pavisam noteikti tāpat kā mēs pēdējos gados zinām, ka ir jāveido iepirkums saraksts ejot uz pārtikas veikalu, lai neradītu pārtikas atkritumus līdzīgi arī apģērbu iegādē. Man ir sarakstiņš ar lietām, kas man tiešām ir vajadzīgas. Ir kaut kādas lietas, kas visai ātri tiek novalkātas, jo bieži tiek valkātas. Ja? Nu, piemēram, man ir skinny jeans vai nu, džinsu bikses, kas visai regulāri pēc pāris gadiem nodils noteiktās vietās. Un tas nu, tad ir jāpārveido, bet ir vajadzīgas jaunas bikses. Nu, tad es eju ar to sarakstiņu, man ir sarakstiņš un es eju veikalā. Es neļaujos, nu, cik vien ir iespējams uz kaut kādiem spontāniem pirkumiem, lai gan nu, es arī esmu cilvēks, neviens nav perfekts un arī dažreiz es varu sev to atļaut, ja es varu to integrēt savā garderobē. Un, man liekas, tas ir ļoti arī svarīgs tāds aspekts, ka īpaši modas tendenču, kas varbūt nāk no tās industrijas, teiksim, apkalkulētiem, teiksim, noteikumiem, kas viņiem palīdz mums palīdzēt patērēt arvien regulārāk. Tas nozīmē, ka, nu, piemēram, nu, varbūt kaut kāda tur modas tendence, un viņa tiešām piestāv konkrētajam cilvēkam. Un kāpēc nē? Nu, lūdzu, nu, izvēlieties, bet ļoti bieži tās krāsas un piegriezumi neder visiem, un tad tiešām ir ļoti labi atcerēties, kas man ir skapī pirms tam, kā es varēšu sakombinēt, pavisam noteikti nevajadzētu ieguldīt lietā, kas prasa vēl papildus nopirkt aksesuārus, kurpes un es nezinu, vēl varbūt piesauļoties vai varbūt matu krāsu nomainīt, ja? Bet skatīties, kā tās lietas iet kopā, jo bieži vien kaut kādas krāsu un nianses, piemēram, oranžāks iekšā rozajā, neies tomēr ar to garderobu, kas varbūt ir vēsās krāsas. Ja? Tā kā tur ir ļoti liels tas elements, ka mēs paši zinām, kas mēs esam, mēs pieņemam to ķermeni, ar ko mēs esam piedzimuši, ko mēs esam izveidojuši, kāds tas mums šobrīd ir, zinām savas krāsas, kurās labi jūtamies un kas mums piestāv, kur mēs neizskatamies slimīgi un tamlīdzīgi. Un tad ar to sarakstiņu reālajām vajadzībām ejam uz to veikalu, bet neejam tāpēc, ka mēs gribam, es nezinu, uzlabot tomu, nokompensēt kaut kādu pārdzīvojumu dzīvē un tādā veidā arī palīdzot tajā ātrās modas industrijai turpināt ar šo te, teiksim, uzbrukumu mums turpināt vēl vairāk patērēt. Tā ir tā daļa, kas ir, teiksim, vienalga, cik jūs zinat par vides un, teiksim, tiem aspektiem modas industrijā, kas būtu jāzina tā vai šā. Un tad ir, protams, lietas, kas ir materiālu izvēle, kas tomēr birciņā parādās. Tas ir valsts, tur jau mēs mazliet parunājām, bet tad ir vēl sintētiskie un dabiskie materiāli, kuriem nav neviena perfektā, nav tā, ka visiem jāiet uz dabisko, nav tā, ka es varētu te mierīgu sirdi pateikt, nu, ejam uz sintētiku, jo tur arī tur tā kā ir kaut kādas arī labas lietas, ja? Nē, katram no tām materiālu šķiedrām ir savi izaicinājumi vides ziņā, nu, piemēram, kokvilnas audumu prasa ļoti daudz ūdeni. Gan to audziņu, lai viņš izaugtu, gan viņu attīrītu no visiem augu pārpalikumiem, nu, pašas zaļās daļas. Ja? Tad vēl šķidrot, mazgāt, balināt visur, tur ļoti liels ūdens patēriņš iet daudz. Un ķimikālijas. Un ķimikālijas, pesticīdi, herbicīdi, lai vispār tas audziņš izauga un mazāk tur tā skaitniecības. Viņam notiek lielāk tā pūciņa, līdz ar to lielāks iespējas tik
pie lielākas šķiedras un tam līdzīgi. Tā kā tieši tā, un arī augsnes resursi, ja, kur mēs tajam šobrīd pasaulē runājam par to, ka pārtika varētu pietrūkt un pietrūkst daļai sabiedrības, ja daļās pasaules valstīs, ja, tad mēs izmantojam šo augsni nevis, lai ražotu pārtiku, bet lai atkal mums būtu jauns tēkraks vai džinsu bikses, kur kokvilna tiek izmantota. Piemēram, salīdzinoši tieši šajā ūdens sadaļā, sintētiskajos materiālos ūdens tiek patērēts mazāk. Bet tur ir atkal citi izaicinājumi, ka sintētika nāk no naftas produktiem plasmasas principā, un tas nav atjaunojams resurs. Mēs zinām, ka tas iet uz beigām, un mēs nevarēsim tad iet pie tā kokvilna tādā ziņā ir atkal iestādām un atkal dabūjam. Ja? Tā kā šeit ir tie izaicinājumi, un protams, katrai tam apģērbam taču ir noteikti funkcija mūsu dzīvē, kā tu teici, vai nu, tas ir ikdienas apģērbs, vai tas ir svētku apģērbs, vai mēs sportojam to, vai mēs peldam ar to, vai mēs brīvi staigājam, vai mēs savācamies kaut kādu īpašu pasākumu. Nu, neviens neies sportot vilnas zeķēs un neviens neies peldēt kaut kādā tamborētā linu peldkustīmā, ja? Tāpēc, ka tur ir vajadzīgs noteiktas funkcijas, un tas ir sintētiskais apģērbs, kas palīdz savukārt, piemēram, vieglāk sportot vai, piemēram, aiziet peldēt un normāli, kā saka, neuztraukties, kur tas audums aizies pa to procesu, ja, tā kā un arī neburzās sintētiskas audums bieži vien. Tieši tā, nu tā sintētiskās vielas pievienojums audumiem, tai skaitā, piemēram, jau pieminētajām pieguļošajām biksēm nozīmē, ka tās bikses būs ilgāk valkājamas, jo tas nozīmē, ka būs ilgāk iespējams valkāt un neizdilināt, teiksim, ceļgals un dibenu, vienkārši tur tā gumija, šajā gadījumā elastāns, ja, nozīmē, ka tas apģērbs ir pieguļošāks vairāk tām individuālajām formām, kas nu, tiešām ir autentiski individuāls mums katram. Ja, nav neviena tāda kopija, kā viens cilvēks un otrs ir tieši tāds pats, ja, pat pie dvīņiem tas tā nav. Un tas nozīmē, ka, jā, ka tas apģērbs ir ilgāk kalpojams un neizdils tik ātri, kā ar dabīgajām šķiedrām. Tas pat, ja mēs runājam, piemēram, par mājas tekstilu, ja mums ir dabiskā samta pārvalks dīvānam, tas izdils un tā pūciņa nonāks nost ātrāk nekā, ja tur būs nedaudz iekšā mākslīgais tas elements vai mākslīgais samts izmantots, piemēram, tajā nodilumā, kad mēs sēžam kaut kur, tā ir tomēr lieta, ko paņemt, ko paturēt prātā, vai ne, jo neviens jau negrib tur pārvilkt dīvānu, kas nav lēts prieks ik pēc pāris gadiem, tāpēc, ka nu, vienkārši ir izvēlēta nepareizā šķietu, tāpēc tur ir tā lieta, ka ir ļoti daudz patiesībā izglītības jautājums, cik cilvēki zin šīs lietas un var saprast, kas ir par kādu šķietu. Tā kā mēs pāris gadiem veidojam tādu akciju, kas ir mūsu skapjos un cilvēkiem lūdzām iesniegt informāciju par birciņām. Tad man bija tāds pārsteigums, ka tai skaitā vienā šūšanas skolā cilvēki nezināja, nu paši audzēkņi, ja, skolotāji, protams, zināja, bet paši audzēkņi nezināja, kas ir tās sintētiskās un dabīgās šķiedras. Tādas pamatlietas, ja, šūšanas skolā, nevis tā kā vienkāršā skolā. Tāpēc tādā kaut kādā, teiksim, jaunākā paudzē varbūt tās zināšanas daļai ir gājušas prom. Manā paudzē, mūsu paudzē, es domāju, darbmācībā mums tās lietas mācīja, mēs zinājām, kaut ko varējām saprast. Ja. Tā kā, tāpēc arī ir ļoti svarīgi, pat ja mēs neliekam visiem cilvēkiem kļūt par modes lielākiem ekspertiem, caur tām birciņām, caur to daudz kaut kādu kodolīgu informāciju, tomēr palīdzēt izvēlēties. Tāpat kā uz produktiem pārtikas veikalā. Mums ir palīdzība tur ne tikai mārketinga triki, teiksim, kas tur uzraksta bez ēvielām vai bez tur tik daudz cukuru vai tam līdzīgi. Mums ir arī tabuliņa, kas parāda, cik kas lācītim ir vēderā. Kaut ko līdzīgu, es domāju, arī modas industrija redzēs ļoti drīz, un tad mēs varēsim kā patērētājs tomēr gudrāk izvēlēties. Tad, principā, tās kombinācijas pat nav tik trakas, ja tu saki, ka mēs, piemēram, šo apģērbu un tās pašas bikses ar elastānu varēsim lietot nedaudz ilgāk, kā tad, ja viņas būtu 100% dabīgas.
Protams, un es tāpēc saku, nav tāda materiāla, kas ir tā kā, nu, teiksim, melns kā velns, ja, un vajadzētu no tā turēties ļoti tālu prom. Protams, pie sintētikas ir jāatcerās, ka tad, nu, tomēr mēs velkam tā kā plasmasas šķiedru. Mēs, nu, teikt, visi zinām, ko tas nozīmē, ka mēs vairāk svīstam tajā. Nu, tas principā ir kā tāda mazliet elpojoša, bet tomēr plasmas maisiņš mugurā, ja. Un pie noteiktām, teiksim, funkcijām, tas ir pilnīgi kārtībā, tas mums netraucē, bet noteikti ir situācijas, ka mēs pavisam noteikti nejūtamies komfortā tajā visā. Bet tas nenozīmē, ka tas ir pilnīgi no mūsu garderobas izslēdzams, un šobrīd modas industrijā 2/3 no visiem materiāliem, kas globāli tiek ražots, ir tieši sintētika, poliesters, viss populārākais no tiem, jo tam ir vairāk tādas patīkamas uz ādas patīkama tāda sajūta, ja, un arī ļoti tāds, teiksim, ekonomiski izdevīgs materiāls, ar ko var operēt diezgan ātri, ja, un arī līdz ar to viņš ir tāds, nu, tā kā ļoti labi pieguļ mums, ja, tas arī atvieglo problēmas, ja, kā es teicu, katrs cilvēks mums ir individuāls savos apaļumos un savās formās, un ja ir tāds materiāls, piemēram, lins, nu, tas ir ļoti salīdzinoši grūts materiāls, tāpēc arī pie lina, ja nešuju pie šuvējas, tad tas ir tāds kaut kas maisīgs un tāds brīvs, jo tad ir lielāka iespēja, ka tomēr cilvēks ieies tajā un labi izskatīsies. Ja pie sintētikas mēs varam atļauties tomēr bišķī tā kā pieguļošāks, jo mēs zinām, viņš pielāgosies. Tieši tāpēc, ka tā ir tā sintētika un tas plasmas. Jā, tad jautājums vēl par to slow fashion. Mēs vislāk runājam par to fast fashion, par to ātro modu, un tad tas ir tas otrs koncepts, tā kā slow fashion. Ko tas nozīmē? Nu, tas ir varbūt tāds viens no ekstrēmākajiem ilgspējas modas virzieniem vai galiem. Viena no lietām, lai gan tur arī ir interpretācijas par to, ko mēs saprotam ar šo lēno modi, ir, ka tas tiek ražots pēc pasūtījuma. Un tas nozīmē, ka mēs nevaram aiziet uz veikalu un nopirkt, ka ir gaidīšanas laiks, un ir tāda uzņēma arvien vairāk, kas pēc šāda ražošanas modeļa strādā. Principā tas ir kaut kas zemāks, pieejamāks nekā augstā moda, bet tomēr ražots pēc pasūtījuma, tas nozīmē, ka no ruļa mēs nogriežam un piegriežam un sākam materiālus izmantot tikai tad, ka mēs zinām, ka tiešām kādam tas ir vajadzīgs. Nevis tā kā tagad, šobrīd tiešām ir tie daudz zīmoli, kas vienkārši pasūta ne jau 33 vienības, bet ka kāds ir tiešām viņas pasūtījis un gribējis, bet gan, piemēram, miljons un pēc tam pusmiljonu, piemēram, nav pārdodams, un mēs zinām šo stāstu, ka vai tiek dedzināt vai sagriezti, vispār nepārdot jauni apģērbi. Ja? Tā lēnā mode viens no tiem pamata elementiem ir, ka mēs ražojam tikai tad, kad tiešām ir vajadzība, kad ir pasūtījums, un tas prasa no mums kā patērētājiem to lēnumu vai pacietību gaidīt, kad šī ražošana notiek. Ja? Tās varbūt, nu, sākot no divām nedēļām pie tādiem vienkāršākām lietām līdz mēnešiem. Ja? Un mēs zinām, ja mēs ejam uz kaut kādām tur kāzu kleitām un tā, un ja ir liels uzņēmums, kas nav tikai tā, ka vienai kleitai var pievērsties, ja, tad tas, protams, tas jau ir mēnešu jautājums, un ja mēs ejam uz aksesuāriem, tad joprojām ir pāris tiešām uzņēmumi, kas joprojām ar gaidīšanas listēm uz somām ir, kur pat gadu ir jāgaida, ja, tāpēc, ka tur tik liels tas pieprasījums, un meistari ir ierobežot ar tām prasmēm, un tas joprojām notiek Eiropā, un tas nenotiek ar bērnu nodarbināšanu un tam līdzīgi, un tad tas nozīmē, jā, cilvēki ir gatavi gaidīt uz šo augsto rokām tiešām darināto somu, piemēram, šajā gadījumā, ja, gadu garumā pie drēbēm. Es domāju, gadu tas ir tiešām, nu, tādos ekstrēmos gadījumos, kad ir kaut kāds tiešām kāzu vai tāds tērps, bet savādāk tas nozīmē, jā, varbūt 2-3, varbūt mēnesī ražotas drēbes, un tad ir tas lēnums tajā, kā mēs zinām, mums nebūs šis te aizēju uz veikalu ieraugi nopērts. Ja. Tā kā, bet tur arī
tajā lēnajā modē var būt tie citi ilgspējas aspekti, ka mēs izmantojam materiālus, kas ir gudrāki vai zaļāki, ja? Vai nu, tas ir pārstrādātais materiāls, vai nu, tas ir tie, tās piegrieznes ar tiem bezatkrituma piegriežņu modeļiem. Ja? Tā kā tur arī var būt ļoti liela interpretācija, bet es teiktu, tas lēnās modes pamats, tā lieta, kas atšķir to no vienkārši ilgspējīgiem zīmoliem, ir, ka tas ir ražots pēc pasūtījuma ar to gaidīšanas laiku lēnums, līdz ar to mēs dabūjam lēnumu tajā patēriņā mūsu. Ja? Vai ir kaut kādi aprēķini, cik te cilvēkam apģērba gabali ir nepieciešami un cik būtu tas ideālais viena apģērba gabala izmantošanas laiks? Vai ir kaut kādas spekulācijas par to, teiksim, uz kādu skapja modeli mums vajadzētu tiekties? Es domāju, ka te mums tomēr ir jāpatur prātā, ka cilvēki ir tomēr daudz veidīgi un paldies Dievam. Un vismaz kategorizējas es vismaz trīs grupās, kur noteikti ir tas kaut kāds minimālisms, kuram ir pilnīgi pietiekams ar kaut kādām, es nezinu, 30 vienībām garderobē, kur mēs iekļaujam arī virs jakas un virs strēbes, ja, bet nu varbūt kurpes neiekļaujam, varbūt apavs neiekļaujam zeķus un apakšveļu, ja. Bet nu teiksim lielās vienības varbūt ar 30 kādam pietiek, varbūt pat mazāk, ja. Un tad mums ir tas ekstrēmais, kas ļoti tajā modas industrijā un teiksim apģērbā, jomā jūtas kā zivs ūdenī un grib mainīt un grib izmēģināt un grib eksperimentēt un tam būs ļoti liels skapis, tur es nezinu 200 vienības un tam līdzīgi, ja. Un tad ir pa vidu tādi, kuri tā kā minimālāk, bet ar kaut ko interesēs pa modi un tad kaut kur varbūt aiziet kādā spontānākā, teiksim, gājienā līdz tām tendencēm un tas skapis varbūt ir plašāks un tur var redzēt varbūt tādu lielāku daudzveidību, ja. Tā kā vismaz šajās trijās grupās tos cilvēku var sadalīt un līdz ar to arī nevar. Mēs nevarēsim. Es domāju, nu tas ir jāpieņem. Mēs nekad nevarēsim pateikt cilvēkam, kuram ir teiksim, šī te vēlme to radošumu izpaust caur drēbēm un komunicēt uz pasauli ar caur tā skaitā šo te kanālu daudzveidīgāk, ka viņam tagad ir jāiet uz skandināvu minimālismu un, teiksim, jādzīvo ar 20 drēbēm un tev jāpietiek ar vienu tēkreku un tam līdzīgi. Mēs tā nekad nevarēsim. Nevarēsim, es domāju, to tas būtu, nu, vienkārši tas pēc komunisma velk, jā. Tā mēs nevaram. Bet tas, ka mēs varam pārdomātāk domāt, cik mums vajag tās vienības, jo mēs nevaram fiziski uzvilkt tik daudzās drēbes un nomainīt tos mūsu, teiksim, apģērbu komplektus. Mēs neesam tā kā Hollywoodas zvaigznes, kurām varbūt ir pieci vai, es nezinu, augstām amatpersonām, kurām ir varbūt pieci kaut kādi pasākumi tajā dienā, kur ir arī tiek viņi fotografēti un arī viņi nu, novalkājas vienkārši tur spaiguma dēļ, vajag nomainīt tās drēbes un funkciju dēļ no vakara uz dienu pāriet un otrādāk, ja, ka prasa nomainīt tās drēbes vairāk kā vienu reizi dienā, kur mēs nerunājam, ka mēs ejam uz darbu un valkam vienas drēbes un vakarā pa mājām, varbūt staigājam mājas apģērbiņā, ja? Mēs lielākā daļa no cilvēkiem neesam šie, kuriem prasās trīs apģērbu kārtas dienā. Ja? Tas nozīmē, nu, cik cilvēkam vajag tos tēkrekus, cik cilvēkam vajag viņi novalkājas, kādu laiku skaidrs, ka ir jāatjauno, bet cik ir iespējams un cik ir vajadzīgs. Un tas var būt dažādi, jo cilvēki, kas, nezinu, strādā dārz darbus vai laukos, tev tiešām vajag tu rentos tos tēkrekus vai vasarā piemēram, noteikti tie tēkreku, piemēram, diezgan populāra lieta, ja? Bet cik tās kleitas tev vajag, nu, cik ir tie pasākumi, uz kuriem tu gribi tā šikoties, ja, un teiksim, ielikt arī līdz ar to sevi tādā rāmī, nu, tie jautājumi, kas ir tomēr jāatbild katram individuāli, bet, nu, ar tādu ilgspējas ziņā, ar tādu, varbūt, kritisku skatu un mēģināt uz to mazāk ir labāk, nekā vairāk ir labāk, ja, jo visam noteikti arī, nu, šajā ziņā tā dzīves mācība, nu, arī ir tā kā, nu, lietā spēkā, ja, ka nu, mēs novērtējam tās lietas, ja mums tās ir mazāk. Mēs arī apģērbus, kas ir īpaši saudzējam, kopjam, nu, tiešām novērtējam savādāk. Un ja mums ir pilns skapis, un mēs zinām, ka mēs tūlīt varam aiziet pēc tēkrekla pa 2 eiro kaut kādā
tur zīmolā mums neinteresē tas viss. Un, protams, tad tam visam arī ir mazāka vērtība un tā ir varbūt tāda dzīve, kuru es pavisam noteikti negribētu dzīvot. Es domāju, daļa arī cilvēka negrib dzīvot tā. Kā pareizi utilizēt apģērbu? Protams, ko darīt, kad tas tērklis ir novelkājies vai arī, protams, viena versija šajā situācijā, ja apģērbs vēl ir ok, bet nu, viņš varbūt ir morāli novecojis, vai tu vairs nejūties viņa ērti, vai kaut kas ir pamainījies augumā. Viens ir tur aiznest uz labdarības veikaliņu vai uz tiem pašiem vintāžu veikaliņiem vienalga. Ko darīt ar apģērbu, kas patiešām ir tāds jau ar caurumiem un riskām un tāds, ka nu, maksimum tur grīdas lupata sanāks? Nu, grīdas lupata arī nav slikts variants, ja tiešām der un vajadzīgs tādas lietas, ja, kur laukos varbūt strādā vai tad tur arī vajadzīgs ir dabīgais materiāls, sintētiskās lupatas, jums neko nepalīdzēs dzīvē, tā kā tur tā lieta, ja, tad beigās arī ir tāds apgrūtinājums sintētiskos apģērbus izmantot tā ilgāk, ja, bet tā globāli runājot, jo grīdas lupats nebūs globālais risinājums mūsu apģērba problēmai, ja, izmešanas problēmai. Tāpēc arī strādā šobrīd arī Latvijā institūcijas un arī tirgus spēlētāji, ka veido sistēmu, kur mēs varam nodot drēbes. Tā ir skaitā tādas, kuras ir jau nu izgājušas visus šos te lietošanas teiksim, posmus un varbūt tiešām ir tāds, ka nu, nevar ne atdot radiem, ne atrast jaunu saimnieku caur vai nu, kaut kādām pārdošanas vai ziedošanas vietām, tad ir šie konteineri un ir jau šobrīd pilots projekta ietvaros bijušie konteineri Rīgā un Pierīgā, kur mēs varam nodot apģērbus un viņi tiek pārstrādāti. Tas nozīmē, ka cilvēki šķiro to visu, saprot kāda kvalitāte, noteikti arī tur būs drēbes, kas joprojām var atrast jaunus saimniekus, ja? bet tās, kuras tiešām nekādā veidā, tad tiek pārstrādātas ir dažādi tie procesi, kā to dara, ja? bet galu beigās mēs nonākam pie jauna materiāla, kas atkal aizietajā industrijas ciklā un varam tikt pie jaunā produkta no tām drēbēm, nevis vienkārši sadedzināt vai apglabāt atkritumu poligonos, kā tas šobrīd Latvijā ir, un šī ir tāda sistēmu, kas ir visās Eiropas Savienības valstīs jābūt jau līdz 25. Gadam, tā kā arī Latvijā tas viss būs jāliek lietā un jāiedarbina līdz 25. Gadam un ir tādas cerības un pazīmes, ka mēs varbūt mazliet ātrāk to sāksim, tad būs šīs vietas, kur mēs nu, teiksim, ar labu sirdsapziņu, zinot, kas ar tām lietām notiks, varēsim savus drēbes atdot. Es arī godīgi teikšu, ka tad, kad šis pilotprojekts bija, tad es arī divus maisus savācu ar lietām, kas jau ļoti ilgi bija stāvējušas. Tā ir skaitā arī atgriezumi no tās ražošanas sadaļas vai pašas šūšanas tām lietām, ja, kas vienkārši bija glabājušies, jo es nevarēju izmest, es vienkārši nevarēju saņemties un vienkārši izmest to parastajā konteinerā. Es ļoti novērtēju to iespēju, ka es to var nodot veidā, ka es zinu, ka tiešām tas netiks likts vēl klāt apglabāšanā atkritumu poligonos. Vai sintetiskos audumus var laist apliec ekonomikā, pēc tam pārstrādāt un izmantot atkārtoti? Protams, no sintetiskiem materiāliem arī var saplēst tos gabalos vai arī ķīmiski pārstrādājot, tad tur top šķidrums un atkal no tā mēs rodam jaunus materiālus. Tā kā nav tikai runa par dabiskajiem materiāliem un dabiskajām šķiedrām. Nav tāda lieta, ka tikai tas dabiskais atzars, kas šobrīd modas industrijā, kā es teicu, ir tikai viena trešdaļa, ja, dabiskās šķiedras un divas trešdaļas ir sintētiskais, ka tikai dabīgos var laist apritē. Nē, arī ar sintētiskajiem audumiem, jo ja jau būtu tikai ar tiem dabiskiem, nu tā vispār būtu vāks šobrīd, teiksim, modas industrijā, ja jau tik mēs jau tad dzīvotu uz lupatām. Jā, bet viena, protams, tas izaicinājums ar sintētisko materiālu un vispār šķiedru daudzveidību mūsu apģērbos ir tas, ka ir grūti nodalīt tās šķiedras, tie ir tehnoloģiski. Ja mums, piemēram, ir šie džinsi ar to kokvilnu džinsi ar nelielo elastānu piejaukumu, ka tās šķiedras ir jāatdala, un tas nav ekonomisks process. Šobrīd vismaz nav izstrādāts tādas tehnoloģijas, kas to padarītu par pavelkamu tīri ekonomiski. Ja tas ir pārāk dārgs process, ka neatmaksājas strādāt šobrīd vismaz tajā virzienā, bet tas ir tikai viens tāds piemērs.
mums jau ir arī tādas birciņas, kuri 5 un 6 iekšā materiāli, ja, nerunājot par to, ka ja mēs, piemēram, runājam par vai nu žaketēm vai mēteļiem vai jakām, kuri ir oderīti no varbūt sintētikas un ārpusē ir dūnas iekšā vēl un kaut kāds tur arī sintētiskais materiāls sajaukumā ar kaut kādu varbūt zīdu un tas ir arī tāpēc viens no tiem izaicinājumiem, ka mums ir visādi piejaukumi, nerunāsim par to, ka diegi mums ir sintētiskie, pat dabīgajās, nu nav dabīgo diegu, nu ļoti reti, viņi nav vienkārši izturīgi, ja, tāpēc ir tie sintētiskie, visādas pogas metāla, rāvēslēdzēji, viss kas tāds, kas ir papildus vēl tam apģērbam klāt, kas arī tajā ilgtspējas sadaļā rada savus izaicinājumus, jo būtībā to ilgtspēju jau tīri dizainā var paredzēt, ja mēs neliekam klāt nevajadzīgas lietas vai neapgrūtinam nevajadzīgi to produkta dizainu tā, ka pēc tam tā pārstrāde ļoti, ļoti apgrūtināta. Es nerunāju par to, ka mums pēkšņi būtu jāiet, es nezinu, rāvēslēdzēja vietā kaut kāda šņorīte vai es nezinu kas, bet ir daudz apģērbi pēdējā arī laikā, ko mēs noteikti varam katrs iedomāties, ja, kur ir rāvēslēdzējs ušūts pa virsu, lai gan nav vajadzīgs. Ja, un tad to nevar laist iekšā tajā pārstrādes mašīnā. Tas ir jādabū nost un to parasti dabū nost manuāli ar cilvēku rokām, ja, kas, protams, sadārdzina atkal to procesu. Tā kā tā pārstrāde, jā, tas nav tā, ka mēs, ja mēs iedomājamies, tur vienkārši kaut kādā trubā to ieliek un tas viss kaut kā tur saplēšās un kaut kā tur atbirst, tur tās visas pogas, nē, tas ir savādāk, tas ir ļoti, ļoti filigrāni un prasa tiešām daudz resursu un tur ir daudz tie izaicinājumi, bet arī modas lielie zīmoli tajā virzienā, tajā skaitā, kā tās šķiedras varētu atdalīt, daudz ieguldīt šajā laikā, lai saprastu, kā to varētu gudrāk darīt un padarīt ekonomiski tomēr izdevīgu. Jā, tas ir arī viens no tādiem aspektiem, par ko īstenībā cilvēks sūdz par to, ka tā ilgtspējīgie tie dizaini un mode un krāsu paletes un viss pārējais ir garlaicīgi. Nu tā, viss tur tāds asketiskāks, mierīgāks, nav tur lieku kaut kādu detaļu vai tur kādi spīdīgi kristāliņi uz apģērbiem salīmēti vai vēl kaut kas, viss tur vairāk dabas krāsās orientējas un tā. Bet es domāju, ka īstenībā arī ir bijis tāds neliels lēciens, ir tīpaši kaut pēdējo 5 gadu laikā, nu ir jau arī tā, ka tagad tie ilgtspējīgie zīmoli ir ar spilgtām krāsām. Krāsām, smukajiem, skaistiem, stilīgiem dizainiem. Nav tā, ka tas tikai olīvu krāsas, linu krakls un platas, garas, universālās bikses. Nu tā. Tieši tā, un es domāju, tas nav kaut kā tās ilgtspējīgas modas, teiksim, pionieriem, kas ir nu, no patērētāja puses varbūt, un arī pirmie tie, kas mēģināja kaut kā savādāk ražot, palīdzējuši tajā cīņā vai, teiksim, tajā tēmas virzīšanā, ja, jo ja mēs, teiksim, normālam cilvēkam, kas nav tajā tēmā ieinteresēts, ejam priekšā ar piedāvājumu, ka ilgtspējīgai modei ir vajadzīgs, ka tu staigā ar kartupeļu maisa, paskatu kaut kādu un vispār apsedzi sevi ar kaut ko tādu. Ir cilvēki, kuriem šī estētika tādā veidā patīk un patīk ar tādām brīvākām un varbūt tiešām maigākiem un dabīgākiem toņiem staigāt, un tas viss ir pilnīgi normāli, bet iet, ka tas ir tas vienīgais pareizais risinājums, un teiksim, tagad visiem tā būtu jāstaigā, es godīgi teikšu, arī tā nevaru, es nekad, man arī ir atsits, teiksim, no sākuma tas ilgtspējīgais atzars, tieši ar šo piedāvājumu, jo es tajā to neredzēju, man par laimi ir šūšanas prasmes, es pati varu tad radīt to savējo un apiet šo problēmu, bet lielākai daļai jau nav šo iespēju, ja, un ja nāk tas uzstādījums, ka tev tagad ir kartupeļu maisā kaut kādā tur netīri baltā, jo tur nekad baltu nevar tādu spilgtu dabūt dabīgā veidā, ja tur tomēr ir balināšanas process, tad es arī teiktu, nu, kad lielākai daļai es varu saprast, ka atbilde būs nē, nu, tad es labāk meklē kaut kādu citu risinājumu, jo vienīgais, kas man tagad nāk, ir šis piedāvājums, kas nav varbūt ilgtspējīgs, tad tomēr es apsverot visu šīs lietas, neizvēlēšos to kartupeļu maisu, ja, bet tagad tiešām tā industrija ir pagājusi uz priekšu, tā ir skaitā, ka, nu, tiek meklēt tie dabiskākie, vidē draudzīgākie, arī cilvēkam draudzīgākie ķīmiskie procesi, ka mēs varbūt tomēr tiek pie tām krāsām veidā, kas nav tik teiksim, kaitējoši, ja, dažādām iesaistītajām pusēm. Mēs varam panākt, ka mums ir spilgtas krāsas, mums ir arī apdrukas, teiksim, kaut vai tēkrakliem, vai es esmu vienā konsultīvā padomē uzņēmumam, kas veido paltkustīmus no pārstrādāta materiāla, ja, no zvejnieku tīkliem, kas ir savākti jūrā un kas ir nolaidušies zemē, netiek vairs izmantot. Ja?
Un viņi arī, protams, negrib likt printējumu virsū, kas ir neilgtspējīgs. Ir arī tagad jau tās drukas krāsas, jā, pat šādā līmenī, kur meklē to zaļo risinājumu. Un tas ir tas skaistais, kas man arī, piemēram, liek cerīgi skatīties uz šos industrijas attīstību, ir, ka tiešām tajos ir mums pietiekami cilvēki, kas katrā tajā mazajā industrijas posmiņā ir kaislīgi ieguldījušies, lai atrastu tos citus risinājumus. Jā. Tā ir skaitā, ka mums ir tagad šis tehnoloģijas, kur cilvēki var paši sazīmēt, teiksim, to kleitu vai kreklu, kā viņi grib to redzēt un paši uz savas ādas caur 3D, tur neesmu IT speciālists, ja, bet caur tādām metodikām var saprast, kā tam piegulēs tas viens modelis vai otrs modelis. Ja, un saliekot to visu kopā, mēs varam gudrāk strādāt, gan tas patērētājs, gan tas ražotājs šeit. Industrijā pavisam noteikti. Vai ir iespējama kombinācija lēts un ilgtspējīgs? Lēts un ilgtspējīgs pavisam noteikti ir kombinācija iepērkoties lietoto drēbi veikalos, bet tikai tad skatoties atkal uz lietām, kas ir kā investīcijas, kā lietas, kas ir tiešām no vērtīgiem materiāliem, nu labā kvalitātē, paskatamies, kas pa vīlēm, paskatamies, kā tas piegriezums, bieži vien tie piegriezumi ar datoriem ir tādi, ka pēc vienas mazgāšanas reizes pēkšņi kaut kā tas viss tā savādāk sēž. Lietotajām drēbēm viņas jau ir mazgātas, to var redzēt, kā tas apģērbs uzvedas lielākajā daļā gadījumā ir, protams, izņēmumi, kad ar visām iepirkšanās birciņām nonāk ziedošanas veikalā drēbes arī Latvijā, bet liela daļa tomēr gadījumu ir tāda, ka tajās lietotajās drēbēs ir tas pārbaudītais faktors, ka viņš jau ir bijis kādam saimniekam mugurā, un mēs varam tad redzēt, kā tas arī darbojas. Ja? Tā kā, un tas pavisam noteikti ir daudz mazākā cenu līmenī, nekā ja mēs ejam uz jaunu apģērbu veikalu. Tāpēc tur ir vērts, ja mums nav tas ētiskais barjeras moments, ja, uz lietotām drēbēm skatīties, tad pavisam noteikti tur tās pērles var atrast. Bet, ja mēs skatāmies uz jaunām precēm, jo tomēr, nu, skaidrs, ka nevar uzsviest visiem iet uz otrreizējo preču veikaliem, jo, nu, ir cilvēki, kas nevar ne to smaržu izturēt, ne to procesu, ne to rakāšanos, un, protams, tā nav visu enerģija izmēri. Enerģija vēl citu cilvēku, un jā. Jā, nav tev visu izmēri, tev, lai kaut ko atrastu sev un savam augumam, tev ir jāizstaigā vismaz 5-6 veikali, nu, protams, ja tu esi atradis zīmolu, kurš attiecīgi tev dara un labi izskatās, nu, tad tomēr cilvēki primāri, ja var atļauties, tad dodās iepirkties uz jaunu preču veikaliem. Tad kā tur ir šī tas cenu svārstība un tā kā, nu, vai šīs preces lēnām kļūst pieejamākas cilvēkiem arī ar vidējiem un zemiem ienākumiem? Es domāju, ka šobrīd mēs tā nevaram teikt, bet tieši tāpēc, ka tā industrijā un noteikumi, kā mēs strādājam, ir tādi, kādi tie ir, tie nav vēl mainīti. Ja mēs ejam uz to ilgtspējas virzienu, tad noteikti viena no lietām ir atbalstīt tieši šos te zīmolus un tieši šos ražotājus, kas vairāk tos ilgtspējas principus liek lietā. Tas nozīmē arī, ka, piemēram, kā Zviedrijā tiek atbalstīti produktu labošanas visi tie mazie ateljē vai darbnīcas, ja, tā skaitā arī apģērbu labotāji tiek atbalstīti no valsts finansiāli, ja, padarot to, teiksim, apģērba dzīvi ilgāku, ja, un arī, piemēram, ja mums būtu noteikumi, un uz to, es domāju, mēs noteikti ejam Eiropas Savienībā, kas atbalstīs mehānismus, kas padarīs, teiksim, apģērbus, kas ir ražoti no jaunām, teiksim, šķiedrām, nevis no atjaunotām vai pārstrādātām šķiedrām, ka tie jaunie būs dārgāki, un ka pie tiem jaunajiem būs arī jāmaksā par to, ka tas pēc tam tiek nodots un pārstrādāts. Noteikti mums būs šī sistēma 25. Gadā, kas prasīs arī tādu kā depozītu sistēmu, arī apģērbs sektorā ieviest. Ja? Un ja būs mazāk šis te nodoklis uz tiem apģērbiem, kas iet pārstrādes virzienā, ja? Un tur noteikti vesela virkuma gradācija, bet ja būs šī te dažāda atbalsta sistēma, tad tās lietas, kas ir ilgtspējīgākas, paliks arī pieejamākas ekonomiski cilvēkiem, kuriem varbūt nav tikai tie augstie ienākumi. Kā ar kaut kādām nākotnes inovācijām? Kas ir tas, varbūt tās, ko tu redzi, kas notiek un kas varētu mainīt vai uztaisīt tādu vismaz mazu revolūciju modas industrijā un mainīt cilvēku domāšanu un paradumus?
Es domāju, daudz no tām inovācijām, kas šobrīd jau tiek attīstītas, ir tā skaitā jaunu materiālu, jaunu izejvielu atrašana, ka mēs meklējam šķiedru vielas, kas pārtopēcam audumos no lietām, kuras līdz šim mēs neesam izmantojuši modes industrijā. Te mēs runājam gan par pārpalikumiem no pārtikas ražošanas, piemēram, apelsīnu, ananāsu, mizām. Te mēs runājam par zivju ādām, zvīņām, aļģēm, sēnēm. Nu, tur ir ļoti plašs spektrs, kas šobrīd tiek pilotēts un tiek ražot jau, teiksim, tādos pilotu projektos tie apģērbi. Un noteikti tas, teiksim, viens no iedvesmojošākiem ir tas gadījums, ka principā citādā veidā mēs izmestu to lietu ārā, ka mēs no piemēram, no šķēlda arī, ja, no lietas, kas neiet, teiksim, koka ražošanas industrijā uz priekšu nepārto par kaut kādu masīvu koka mēbeli, ja, mēs tomēr to pārveidojam par briketēm vai šķeldām vai mūčām un tamlīdzīgi. Tāpat arī šajā te industrijā, ja mēs varam nevis apelsīnu mizas izmest, bet no apelsīnu mizām uztaisīt šķiedru audumam, tad jau tas ir kaut kas jauks un burvīgs. Un te pašā arī ir tie jauni materiāli, kā tencels, piemēram, ja, vai liocels, tie ir tādi celulozes, kas arī nāk no koka, ja, no pārpalikumiem, no koka industrijas principā, ja, ka mēs tos arī varam izmantot, lai uztaisītu audumus. Ja. Tā kā noteikti tas audumu, teiksim, materiālu, jaunu avotu virziens ir tas, kas daļēji noteikti iedvesmos arī tās jaunās pārmaiņas, arī modas industrijā. Bet cita lieta, man liekas, ir nu, tiešām šie te noteikumi, kas padarīs to pārveidu un pārstrādi par obligātu un vajadzīgu un apsveicamu. Un arī, piemēram, Baltijas valstīs, man liekas, ka tā iespēja ir tiešām, ja mēs izmantotu tās savas dizaina un radošās prasmes, lai tos kalnus, kas jau šobrīd ir, mēs nevaram izdzēst tos kalnus, kas šobrīd jau ir, pasaulē saražot ar drēbēm, pārveidot no tām drēbēm, tajā pašā, kā es teicu, augstās pievienotās vērtības produktu līmenī, nevis, kā jau daudzās vietās notiek, mēs pārtaisam vienkārši, nu, vai tās mazgājumās lupatiņas, kas arī, protams, tiek noteiktās industrijās ir vajadzīgas un labi, ka tā, bet piemēram, mēs saplēšam to visu matraču pildījumos vai siltumizolācijas materiālos, vai mēs veidojam, nu tas jau nākamais augstāks līmenis, tur no drēbēm pārtaisam iepirkšanās maisiņus, kuriem vajag tos 120 iepirkšanās maisiņus, un parasti ar kādiem 10 pietiek ģimenē, ja, vai nu, teiksim, 20, un tā, un tas tomēr ir daudz zemāks līmenis nekā apģērbs, bet ja mēs varam, tas, kas man liekas, Baltijas valstīs Latvijā noteikti ir jāmēģina darīt un jāmēģina stiprināt, šis virziens, ka mēs varam no apģērbu uztaisīt jaunu apģērbu, bet tad, protams, tas nozīmē, ka tur vajag noteikt uz stila un, teiksim, minimālisma un tādus koncepts, kad aiziet uz Skandināvijas, Baltijas valsts, teiksim, to tirgu, ja, kur tas tiek, kas tiek vērtēts kā pietiekam atraktīvs, ja, bet to mēs varam izdarīt salīdzināt ar daudzām citām valstīm, kas tas vairs vienkārši nav iespējams, jo nav tas prasmi līmenis, nav to zināšanu, kas mūsu sabiedrībā ir, un tur mēs tādā ziņā varētu, kā saka, nu, parādīt savējo to spēju un būt pionieri tādā ziņā, ja, jo uztaisīt rūpnīcu, kur pārstrādā lietas, tāpat kā tas notiek kaut kur citur, nu tas nav nekas tāds inovatīvs un jauns un to var izdarīt jebkur, bet uztaisīt no jaunā, no veca, teiksim, lietot apģērba, jaunu apģērbu un tādu, kas ir autentisks tādā ziņā, ka otrs pretī tev nenāks, tas, man liekas, ir tas virziens, kas arī mūsu reģionā būtu jāizmanto, lai mēs varam atcelt to savu iespaidu arī ilgspējīgas modes tēmā. Pārtikas industrijā tiek slavēta vietējā produkcija vai apģērba industrijā strādā tas pats princips? Princips tādā ziņā, ka jo tuvāk ražots, jo labāk, jā, protams, bet nu tad bet arī audumi tāpat ir atceļojuši no tālienes. Un tāpēc arī daudzās šajās sarunās par ilgspēju ir tas jautājums, vai mēs mēģinām arī dabūt, teiksim, to izejvielu kartupeli pēc iespējas tuvāk mājām. Un ir zīmoli, kas mēģina to arī izdarīt. Tā kā nav jau tā, ka mums ir Eiropā izudusi pilnīgi modas industrija, tajā arī ražošanas sadaļā, ja mēs nerunājam par šūšanu, bet arī par
par audumu. Ražošana, protams, Itālija un citas valsts vēl nedaudz tomēr ražo šīs lietas, tā kā no turienes arī var to izvēlēties. Un, piemēram, noteiktos materiālos mums nemaz tā tik tālu jāiet, ja Lietuvā joprojām ir linu industrija saglabājusies, tad, kad tur pavisam noteikti var iet, tad, kad es mēģināju savu soli ražošanā, es arī iepazinos ar lietuviešiem un ar igauņiem, kas, piemēram, veido trikotāžu šaudumus un tā skaitā no bambušu šķiedrām un visādiem interesantiem moderniem salikumiem, tepat pie Pērnavas. Ja, tā kā, ja mēs gribam, mēs varam atrast tos tuvākos arī izejvielu punktus, bet nav tā, ja mēs gribam strādāt ar teiksim, nu, vienalga kādām šķiedrām, nebūs tā, ka mēs varēsim izvairīties no tā, ka varbūt tas lidos no otras pasaules malas pie mums. Noslēdot mūsu šīdienas sarunu, kā tev liekas, vai sabiedrība ir gatava tik straujām pārmaiņām, cik no mums prasa īstenībā pasaule, daba, resursu izsīkums un viss pārējais? Ja? Nu, tādos lielos vilcienos mums ir 5, 10, 15, varbūt 20 gadi, bet nu, šajā periodā ir kaut kam fundamentāli jāmainās. Kā tev liekas, vai sabiedrība kopumā un īpaši cilvēki Latvijā tam ir gatavi? Es domāju, mēs esam gatavāki nekā mēs bijām pirms tam, un ka mums ir arī diezgan daudz atgādinājumu, ka tā kā līdz šim mēs turpināt ilgi vairs nevaram. Es domāju, mēs arī kaut vai paskatāmies COVID-19 ietekmē, kādas ir bijušas bildes par kalniem un dabas skatiem, kas pēkšņi paceļas un ir pieejami lielajās pilsētās, jo pēkšņi ir apstājusies satiksmes kustība, ja, un vairs nav tas piesārņojums, un arī lielās ražošanas vietas, rūpnīcas ir pārtraukušas darbus kaut kādu laiku, ja, un pēkšņi ir ne tikai tās vizuālās ainavas, bet arī pavisam cits gaisa un skaņas piesārņojums, kas mums arī liek, es domāju, uzdot tos jautājumus, kādā planētā mēs te kopā dzīvojam, kā mēs uzvedamies un ko mēs katrs daram visā savās dzīves jomā, šai gadījumā arī apģērba industrijā, lai mēģinātu tomēr iet uz to, ka mēs redzam to dabu, ka mēs dzīvojam, nu, cik ir iespējams tīrā vidē arī šeit pilsētās, un es domāju, tā apstāšanās arī vīrusa saskaņā arī ir likusi uzdot dažādus jautājumus, taiskaitā par modas industriju, taiskaitā par tām drēbēm, protams, ir ļoti cilvēcīgi saprotams, ir veikali ir aizvērti, lielveikali ir aizvērti, tev ir vēl tā tendence. Tā gribas! Tā gribas to patēriņu, un to var saprast. Bet es domāju, ka ir arī tomēr stiprinājusies tā sajūta, ka mēs varam dzīvot ar mazāk, mēs arvien vairāk šobrīd tiekam radināti pie tā vīrusa dēļ, ja, šai gadījumā tas ir tāds ārējais kairinājums, ko mēs nevaram atcelt, visās jomās dzīvot ar mazāk. Mazāk ejam uz tiem veikaliem, mazāk mums ir kultūras pasākumi, kur varbūt ir kaut kādas citas drēbes, katru reizi jāvelk mazāk ballītes, mazāk aicinam viens otru ciemos. Es to uzskatu kā labu iespēju tieši paskatīties šajā virzienā, ka patiesībā tiešām mazāk nozīmē labāk, ka tad, kad mēs satiekam tos savus draugus retāk, tad mums ir jēgpilnākas sarunas un varbūt mēs izbaudam tiešām un nu svinam to tikšanos, nevis ēnu kārtējo reizi, ja, un tāpēc mums ir ties tās, ka nu, kāds ir aizgais un mēs tur, zinu, neesam vispār ar viņiem tur komunicējuši. Ja. Bet tāpat arī ēdiens, ja, kur agrāk varbūt likās, tur zin, visu laiku nāk virsū, tur jā, es domāju, kaut kādas jaunas lietas, tagad mēs to mazumiņu varbūt novērtējam. Tāpat arī ar drēbēm, es domāju, ka jā, tas varbūt pilnīgi okay aiziet veikalā un justies kā svētkos, ja, ka tu vari uzvilkt tās drēbes un tev ir piemēram vajadzība, ja, un tev ir vajadzīgs kaut kādu vienalga vai ikdienas vai kaut kādu svētku vajadzību, un tu esi tajā vietā un tu izbaudi to iepirkšanās procesu un tev ir tas maisiņš, bet man liekas, ka arī šajā momentā cilvēki tomēr arvien vairāk saprot, ka nu, vai tev vajag tik daudz, jo mēs esam dzīvojuši ar mazāk šajā laikā un varbūt arī kādam ir šī iespēja bijusi tajā laikā palasīt kaut ko vairāk par nu, savu, teiksim, izvēļu ietekmi arī uz vidi un arī to, nu, kādu tad mēs to pasauli atstāsim nākamajām paaudzēm. Paldies tev par šīsdienas sarunu. EHR studijā viesojās Dace Akula, ilgspējīgas modes eksperte. Jā, lai tev foršas vasaras turpinājums un tad jau līdz nākamajai reizei. Paldies!